Speciālisti norāda, ka šogad ērču aktivitāte augstāk nekā pērna. Šajā gadā galvenokārt siltās un mitrās ziemas dēļ arī ērču blīvums ir aptuveni divas reizes augstāks nekā iepriekšējā gadā. Turklāt to aktivitāte iesākusies ievērojami agrāk jau februāra vidū un turpina Latgales reģionālā televīzija. Rēzeknes pilsēta un Rēzeknes novads nav iekļauti ērču encefalīta endēmisko teritoriju sarakstā, tomēr sastapti iedzīvotāji atzīst, ka ar ērcēm sastapties šovasar sanācis gana bieži. Trīs tūkis ņēl vētam gadu. Trīs gabalus noņēmu šogad. Man tur ir piemājis dārziņš. Es pats viņus noņēmu. Mums ir mazi pavisam bērniņi, mums ir gadu vecs bērniņš, bet es, piemēram, man nav drosmies palaist pa zāli bērnu rāpot. Ir gadījies, ka paziņām kaut kādiem? Man pašai ir gadījies. Mnogi plīši, oči mnogi. Daudz ērču, ļoti daudz. Kaķi suņi pārnāk ar ērcēm, atnes mājās, biju mežā, redzu rāpo, bet nepiesūcās, laicīgi noņēmu. Ērces dzīvo vietās, kur sastopama bieza veģetācija, kā meži ar garu zāli un krūmiem, aizaugušas nolaistas lauksaimniecības platības un izcirtumi. Rēzeknes slimnīcas galvenais ārsts Jāzeps Korsaks atzīst, ka pacientu skaits, kas vērsušies traumpunktā, lai noņemtu ērces, šogad pat nedaudz sarucis, kas iespējams, skaidrojams ar to, ka daudzi cilvēki ērces noņem paši. Pirmā ērce noņemta aprīlī, pagājušās nedēļas laikā noņemtas septiņas. Tikko redzamās, ja? Tās ir tās, kurās ir jau šī gada kāpuriņi, ja, mazie, te tādi. Nu, šīs jau izskatās dienu vai divas dienas ir atradušies cilvēki ķermenī, ja, jo jau viņas ir piesūkušās. Ja. Latvijas infektoloģijas centrā šogad pārbaudītas jau vairāk nekā 1700 ērces. Tiesa, ar encefalītu inficēto ērču skaits nav augsts. No gada sākumā mēs pārbaudījam 1753 Ērču aktivitātes periods Latvijā parasti ilgs līdz pat oktobrim. Viens no efektīvākajiem veidiem, kā samazināt to daudzumu, ir apkārtējās vides regulāra kopšana. Māra Skredele, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.